Re, viss ēters ir te! Bet pēc garajām svētku brīvdienām, kad laiks Latvijā bija silts un bieži, bet saulains, jaunā nedēļa atnākusi ar krietni augstāku laiku un esot gaidāms arī sniegs. Ja, bet cik tas būs noturīgs, to mēs uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča, kurš mums šobrīd pievienojas tiešraidē. Labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt! Nu, tad ar to jautājumu, kas visvairāk mūs interesē, arī sāksim. Proti par to, vai tad sniegs būs visā Latvijā vai līdzīgi kā iepriekšējās reizēs, nu, ka šur, tur, Vidzemē un Latgalē uzsniegu un Rīgā visi rausta plecus, kur tad tas sniegs vispār bija? Šur, tur beigās it nekur tā ir bijušas iepriekšējās reizes, kad noturīga sniega kārtiņa tā arī neizveidojās, kaut kur nosniga zeme balta. Šoreiz sniks vairāk, tas gan ir pilnīgi skaidrs, bet joprojām visā Latvijā sniega kārta neveidosies. Šī brīža prognozes rāda, ka šodien pēcpusdienā Kurzemē un Vidzemē īslaicīgi sniks un dažvieti jau pirmais centimetrs var parādīties. Tā visticamāk būs Talsu, Dundagas apkārtne, varbūt kaut kur Kuldīgā. Kā arī Vidzemē galvenokārt Rūģiena, Salacgrība Ainaži, varbūt arī tātad Ziemeļvidzeme vairāk. Bet tāda plašākā sniega zona Latvijas čersos nākamajā naktī. Naktī uz otrdienu, nakts otrajā pusē, kad Kurzemē sāks snigt. Piekrastē gan tas uzreiz būs slapdraņķis, bet citviet, Kurzemes vidienē, pat tāda putināšana, kas rīta pusē jau sasniegs arī valsts centrālo daļu, Zemgali, Rīgu, un pēc tam dienas pirmajā daļā un pēcpusdienā virzīsies tālāk uz austrumiem. Bet šo sniegu, kas ieradīsies pie mums nākamajā naktī, naktī uz otrdienu, nesīs siltā atmosfēras fronta, līdz ar to kopā ar sniega mākoņiem pie mums ienāks siltāks gaiss, un jau otrdienas gaitā visā valstī snikšana būs pārgājusi vai nu slapdraņķī, vai jau arī Lietū. Bet tās dažas stundas pirmās, kad ieradīsies sniega mākoņi, sniega kārta veidosies gan Kurzemē, gan valsts centrālajā daļā, gan priekšpusdienā arī austrumos. Tādēļ braukšanas apstākļi tiešām būs, es teiktu, sarežģītākie, kādi šo sezonu līdz šim ir bijuši, jo temperatūra gan ap nulis svārstīsies, virsmas būs pēc vēsās nakts sākuma ar temperatūru zem nulis, līdz ar to uznākot mitrumam ceļi atlados, sniks sniegs, pasliktināsies redzamība, ceļi būs apsniguši tā, ka šoferīšiem ar to ir jārēķinās, ka otrdienas rīts var būt ļoti sarežģīts. Bet sniega kārta tātad veidosies ne visā Latvijā, bet tur, kur tā izveidosies, pārsvarā Kurzemes centrālā daļa, arī Vidzeme, 1 līdz 4 centimetri. Tā rāda šī brīža prognozes. Bet, kas interesanti, Latvijā šobrīd nekur līdz šim šoruden nav bijusi sniega kārta izveidojusies, bet es paskatījos Rīgas datus vēsturiskos, un tagad mēs varam apskatīties arī grafikā. Kopš 1991. Gada pirmās dienas ik gadu, kad izveidojas sniega kārta galvaspilsētām. Un, kā redzams, gadu no gada šie datumi var būt ļoti, ļoti mainīgi. Gan oktobra sākumā uzsnig, gan novembra sākumā, bet dažkārt pat decembrī. Un, ja mēs paskatāmies ar sarkano līkni, ir norādīta slīdošā 5 gadu vidējā vērtība. Un tā gan slīd uz augšu. Nu, tā ir daudz izlīdzinātāk, un līdz ar to mēs tā jēdzīgāk varam saprast, kurš ir tas brīdis, kad vidēji Rīgā uzsnieg pirmā sniega kārta. Bet ja 90. Gadu vidū šis vidējais datums bija 8. Novembris, tad šobrīd, ja otrdien, rīt no rīta Rīgā izveidosies sniega kārtiņa, tad pēdējo 5 gadu vidējais rādītājs būs 4. Decembris, jo pēdējos gados mums nav bijusi ne reize ar to agro sniegu, kas parādās kaut kad oktobra sākumā. Pērn pirmais sniegs tikai ap Ziemassvētkiem galvaspilsētā parādījās, 19. Gadā tas bija decembra sākums, tā kā jebkurā gadījumā tā snikšana kļūst arvien vēlāka. Bet pēc sniega, kas ieradīsies otrdien un būs īslaicīgs, atgriezīsies siltums trešdien un ceturtdien, jau ar ļoti siltu laiku. Ceturtdien izskatās, ka vietām temperatūra Kurzemē, arī Rīgas apkārtē sasniegs 8, varbūt pat 9 grādus. Arī naktīs vairs sals nav gaidāms, naktī uz ceturtdienu un uz piekdienu temperatūra saglabāsies virs nulles. Bet nedēļas nogalē, kas, es domāju, arī pēc šīm garajām brīvdienām interesē joprojām daudzus, nākamajās brīvdienās atkal kļūs vēsāks un atkal parādīsies slapšs sniegs. Šobrīd prognozes par to, vai veidosies atkal sniega kārta, gan ir ļoti šaubīgas un mainīgas, bet jārēķinās, ka brīvdienās nākamajās nebūs tik patīkams laiks. Nu,
tādām sausām pastaigām, kā tas bija šajās garajās brīvdienās, kad neierasti novembrim bija gan silts, gan arī vienlaikus saulains. Arī vējains, bet galvenais, ka saulains, man liekas, tādas vairākas dienas pēc kārtas ar sauli novembrī tiešām nav bieža parādība. Nu tā, ka dinamiska nedēļa priekšā, šis rīts vienkārši augsts un skaidrs, rītdienas rīts sniegots, Kurzemē jau ir slabdraņķi, pēc tam atkal siltāk rīt un brīvdienās atkal slabš sniegs. Tā kā jābūt gataviem dažādiem laikapstākļiem, ja aizmirstās paskatīties laika prognozi vakarā, tad no rīta var gadīties tiešām pārsteigumu. Nu, paldies, Tom! Es jau gribēju jautāt par kā to. Kā pieminēt siltumtātu sašļukumu šitā? Jā, es gribēju dzirdēt, kad varēs sniegu trasēs pūst, bet laikam tie siltuma viļņi pagaidām vēl... Nē, pagaidām vēl trasēs sniegu tiešām nevarēs. Dinamiska nedēļa, kā teica Toms. Gatavosimies, būsim gatavi visam. Visam, jā. Paldies, tas bija mūsu kolēģis Toms.